Kad bērni pievienojas Barbatētim un viņa krāšņai ģimenei, viņi mācās par vienlīdzību un dabas nozīmi. Ar laipnību un radošu domāšanu viņi atradīs risinājumu ikvienai problēmai kopā ar ģimeni. Mama, baba, bravo, baba, bright, baba, bo. Baba, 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 lip, baba, lala, baba, bell, and baba, zoo. They take care of everyone on earth or in the sea. They transform like magic and live so happily. Let's all have some fun with the baba, papa. Barba papas lielā ģimene.